Re, viss ēters ir te! Daudz lipīgākā COVID-19 vīrusa Omikrona paveida izplatības dēļ sliktākajā gadījumā vienlaikus slimnīcās varētu ārstēties līdz apmēram 6500 pacientu. Tā liecina epidemiologu izstrādātās un valdībā prezentētās situācijas attīstības prognozes. Kas pat labāk būtu jādara gan politiķiem, gan mums sabiedrībai, lai nenonāktu tik smagā situācijā? Par to arī saruna ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt. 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 Paldies, ka šajā pirmsvētku laikā esat pie mums studijā Rīta panorāmā. COVID-19 Omikrona paveids visai strauji izplatās daudzās Eiropas valstīs, arī tiek pastiprināti ierobežojumi. Šobrīd tās prognozes mums arī drīzumā jau šis veids, teiksim, varētu kļūt kā dominējoši. Kā jūs teikt un kā jūs vērtējat, cik ātri, elastīgi, atbildīgi ar pareiziem lēmumiem mūsu valdība spēs reaģēt, lai tad nepieļautu to, ka Omikrons izplatās ārkārtīgi lielā plašumā un ātrumā? Valdība jau ir lēmusi par ierobežojumiem attiecībā uz tiem, kas ierodās Latvijā. Ir jātais tests lidostā Rīga, bet, manuprāt, tas ir par maz. Ir jābūt piesardzīgiem un ļoti piesardzīgiem. Valdība domā, ka var lemt pēc jaungada, tātad vēlreiz vecu gadu nosvinēt, tagad arī Ziemassvētkus, un tad lems par pastiprinātiem ierobežojumiem. Man šķiet, ka ir tomēr jābūt piesardzīgākiem un vajadzētu jau atturēties šajās divās reizēs pulcēties. To, protams, katrs var darīt, bet es tomēr ieteiktu, ka varbūt vajadzētu arī formāli noteikt šādas ierobežojumus iepriekš. Vairāki vakardienas valdības lēmumi pievērs uzmanību. Viens ir par to, ka izklaides vietas varēs darboties ilgāku laiku svētku laikā, otrs par to, ka brīvdienās arī varēs strādāt lielie tirdzniecības centri. Un vēl viens lēmums, ka uz baznīcām varēs doties arī cilvēki, kas nav nevakcinējušies, nepārslimojuši Covid. Tātad viss vairāk režīmā. Gan paši apdraudētie, gan arī vislielākos draudus radošie citiem. Es to neatbalstu. Katrā ziņā neviens jau nav spiests tagad iet uz lielajiem iepirkšanās centriem vai citur, kur ir iespējams tagad formāli iet, bet katrs var atturēties. Tā kā es ieteiktu tomēr atturēties no pulcēšanās, jo Omikrons ir mainījis situāciju. Ja mēs domājām varbūt novembrī vēl, ka ar līdzšinējo delta variantu mēs tiksim ziemā pavasarī galā, tad tagad šī situācija ir mainījusies. Un mums jābūt ļoti piesardzīgiem, jo jaunais variants ir daudz, daudz lipīgāks. Tādēļ es domāju, ka ir jābūt stingrākiem noteikumiem attiecībā uz pulcēšanos. Jūs neatbalstat, bet vai jūs plānojat kādu stingrāku vārdu ar valdību runāt? Jā, protams, es visu laiku runāju, teiksim, valdībā tie uzskati ir zināmi, bet valdība varbūt negrib būt ļoti nepopulāra un tādēļ atliek šo lēmumu pieņemšanu. 6500 pacientu slimnīcā, kā risks varētu būt liels nepopulāritātes iemesls. Tas risks ir pārāk liels, jā. Kas tam ir par iemeslu, kāpēc atliek, vai tas ir saistībā nākamā gadā Saeimas vēlēšanām gaidāmajām? Es domāju, valdība vienmēr grib būt populāra. Tas ir, un Saeimas vēlēšanas tuvojās, tas arī. Man šķiet, ka tomēr vajadzētu stingrākus ierobežojumus, bet es jau vēlreiz atkārtošu, neviens nav spiests pulcēties tagad. Tā kā varbūt cilvēki par paši būtu atbildīgi. Bet, sakiet, lūdzu, jūs teicāt, ka jūsu skatījumā ātrāk jau vajadzētu arī lemt par dažādiem drošības pasākumiem, bet vai jūs kā valsts prezidents esat iepazīstināts no valdības vai no veselības ministrijas puses ar kādiem konkrētiem scenārijiem, kā tiek modelēta situācija? Scenāriji tiek izstrādāti, arī tas jūsu minētais scenārijs, ka varētu būt pat 6500 cilvēku, kas nonāk slimnīcā, tas ir nopietni. Tas nozīmē paralizētu veselības aprūpi. Protams, jā. Tas nozīmē, neviens netiek slimnīcā. Būtībā tas tā ir, jā. Tā kā man šķiet, ka tomēr vajadzētu piesardzīgi rīkoties. Sakosim, protams, līdz kā valdību šo reaģēs. Balsts vakcīnas saņemšana tātad spētu mazināt risku izplatīties Omikronam daudz plašāk mūsu valstī. Mēs šorīt runājam ar vakcinācijas projektu vadītāju Evu Juhņeviču. Viņa, starp citu, minēja, ka pirmreizēji vakcinēt šobrīd mūsu valstī nav apmēram 104 tūkstoši senioru vecuma kategorijā, tātad 60+. Kā jūs teikt, kā vispār šobrīd var pārliecināt tos iedzīvotājus, kuri vēl nav nemaz sākuši vakcināciju, un arī tos, kurus šobrīd aicina saņemt balsta vakcīnu? Tātad seniori ir vislielākā riska grupa,
un ir jādara viss iespējamais, lai pārliecinātu viņus vakcinēties. Un, protams, arī praktiskās iespējas, arī, piemēram, izsaukums uz mājām, tas jau arī tiek darīts, bet tomēr viena zināma daļa to nedarīs. Es teiktu, ka tur ir stingri ierobežojumi, kontakti ierobežojumi attiecībā uz šiem cilvēkiem nepieciešami, lai viņi paši neinficētos vai un lai neinficētu arī citus. Tā kā ierobežojumi attiecībā uz nevakcinētajiem ir ļoti, ļoti būtiski šajā kompleksējā sistēmā. Bet jūs jau nevarat ieslēgt cilvēku mājā pavisam, vai ne? Nu, pavisam ne, bet pēc iespējas, teiksim, lai samazinātu kontaktu iespējas. Tā kā, nu, tas ir risks, kas mūsu sabiedrībai ir specifiski no šiem cilvēkiem. Bet jūs tomēr redzat, ka tiek darīts viss, lai pārliecinātu šo cilvēku? Jā, es domāju, ka tiek darīts viss, vai vismaz gandrīz viss. Ir iespējas tiešām cilvēkam, kurš nevar aiziet uz kādu vakcinācijas punktu, izsaukt mājās. Un tas ir, nu, vairāk jau to nevar darīt neko citu. Izņemot pārliecināti. Protams, daži ir nepārliecināmi. Tāds skaits, nu, nav pārmērīgi liels, bet tas ir. Un tas ir jāsamazina ar tomēr ļoti... Ļoti, es teiktu tā, uzbāzīgu pārliecināšanu, ja tā varētu teikt. Vēl viens temats ļoti, ļoti aktuāls – elektrības un gāzes cenas auga burtiski kāp debesīs. Par risinājumiem, lai tie pēc iespējas ātrāk un tādi mērtētāk būtu tieši tiem cilvēkiem, kam ir vajadzīgi visvairāk palīdzību šajā situācijā, jūsu vērtējumā šobrīd ir tādi labākie veidi šie risinājumi izvēlēti? Nu, elektrības cenas, enerģijas cenas ir tiešām šokējošas visiem. Visiem Latvijas iedzīvotājiem, es teiktu arī visiem Eiropas iedzīvotājiem, jo visur aug cenas. Ir jādomā par to, kā palīdzēt tiem, kam visvairāk ir vajadzīgs. Pat labāk valdība ir pieņēmusi lēmumu daļēji kompensēt šo cenu pieaugumu, un apmēram 120 tūkstoši mājsaimniecības dabūs šo kompensāciju. Tas jau ir diezgan daudz. Es domāju, ka šajā virzienā ir jāskatās tālāk, kā cenas attīstās arī turpmākajos mēnešos, bet nu, vismaz pa ziemu līdz 30. aprīlim šī kompensācija ir paredzēta. Plašas diskusijas par PVN samazināšanu elektroenerģijai. Jūs nostāja, to vajadzētu darīt? Ir dažādi pasākumi. Es nevaru teikt, kurš ir labāks, kurš ir sliktāks. Galvenais ir tas, lai tie, kas cieš visvairāk, lai tie saņemtu šo atbalstu. Cits tēmats arī ļoti aktuāls, tā ir austrumu robeža. Un pēdējās dienās visai daudz ir to nelegālu imigrantu, kas mēģina robežai pārkļūt pār daudz vairāk nekā iepriekšējās nedēļās. Vai šobrīd tādā visaugstākajā līmenī tiek plānoti vēl kādi jauni papildus pasākumi, lai stiprinātu un nodrošinātu robežu? Robeža ir nodrošināta, robežsardze ir stingra un atvaira šos migrantus, kuri mēģina nelegāli šķērsot Latvijas robežu. Es varu teikt, ka Lietuvā beidzamā laikā ir samazinājusies šī robeža pārkāpumu skaits, kamēr pret Latviju ir pieaudzis. Pret Poliju ir, protams, galvenais trieciens tiek vērsts pret Poliju. Mūsu robežsardze strādā ļoti profesionāli, nāk palīgā zemesardze, tātad Nacionālie bruņotie spēki un arī policija. Mūsu robeža ir droša, un galvenais, ka mums ir arī Eiropas Savienības politiskais atbalsts un, protams, arī NATO atbalsts. Tā kā mēs neesam vieni, es nesen tikos arī ar Lietuvas prezidentu un runāju arī ar Polijas prezidentu, trīs valstis, pret kurām šī uzbrukuma tiek vērsti, un mūsu pozīcija ir vienota. Es gribētu teikt, ka Eiropas migrācijas un patvēruma tiesību koncepcijas ir radītas 2000. Gadu sākumā. Un pašreizējie tiesību akti Eiropā ir balstās uz priekšstatiem, kas bija pirms 20 gadiem. Starplaikā situācija ir mainījusies. Toreiz par tādu hibrīdu uzbrukumu, izmantojot migrantus, laikam neviens nebija iedomājies. Tāpēc Latvija kopā ar Lietuvu un Poliju un citām valstīm, arī citām valstīm, runā par to, ka ir jāmaina šie Eiropas tiesību akti, šis tiesību aktu ietvars, tādā veidā, lai tas tiktu pielāgots pašreizajai jaunajai situācijai. Bet tas prasīs vēl zināmu laiku.
Sakiet, lūdzu, kādas ir prognozes vai spiediens pret tieši Latvijas robežu tuvākajā laikā varētu vēl pieaugt? Mums jārēķinās ar to, jā. Cita aktualitātes Satversmes aizsardzības biroja vadītāja izvēle. Jūs iepriekš esat izteicies, ka iespējamo kandidātu loks uz šo amatu ir ļoti šaurs. Vai jums ir pārliecība, ka tuvākajā laikā izdosies atrast amata kandidātu? Kas būs tie kriteriji, pēc kā teiksim, jūs vērtētu nākamo Satversmes aizsardzības biroja vadītāju? Jā, viņam ir jābūt profesionālam, politiski neitrālam. Viņam ir jāorientējās starptautiskajā situācijā, un viņam ir jābūt labām vadības spējām. Standarts ir ļoti, ļoti augsts, un viņam ir jābūt uzticībai no mūsu sabiedrotajiem. Standarts ir augsts, un tādu cilvēku skaits nav pārmērīgi liels, bet tādi ir. Es domāju, ka arī atpiemērotā persona tiks atrasta. Cik daudz tādu ir uz vienas vai uz divu roku pirkstiem skaitāmas? Starp vienu un divas, divām rokām. Jā, kaut kas tā pa vidu. Vai nākamā gada sākumā varētu Satversmes aizsardzības biroja? Nākamā gada sākumā noteikti jau par to tiks spriests un runāts. Protams, cilvēki tiek uzrunāti. Man jāsaka, ka šis amats nav tāds, uz ko cilvēki ļoti censtos. Ir jāpierunā cilvēki, tā kā tas tiek darīts. Atbildība liela. Jā. Jā, tuvojoties sarunas noslēgumā, mēs tā vēlētos nedaudz arī atskatīties uz šo gadu kopumā sarunā ar jums par politiskajām veiksmēm vai neveiksmēm gada ietveros. Nu, varam vērtēt gan valdības pusē, teiksim, veiksmi, neveiksmi un arī Saeimas darbā pusē neveiksmi. Par ko žēlēt, par ko dāvanas? Es teiktu tā, Saeimas vairākums un valdība strādā kopā. Tātad Saeimas koalīcija un valdība strādā kopā. Es teiktu, ka neveiksme ir tas, ka vismaz divas reizes lēmumi tika pieņemti pa vēlu attiecībā uz Covid ierobežojumiem. Beigās mēs nevarējām no tiem izvairīties, bet sekas bija smagākas nekā, ja lēmumi būtu pieņemti agrāk. Vai mēs šobrīd riskējam ar to pašu? Jā, un tieši tā. Es gribēju norādīt, ka šobrīd mēs riskējam ar to pašu, gribam nosvinēt svētkus, Ziemassvētkus, Jaungadu, nu un tad jau ar ierobežojumiem. Tie būs noteikti smagāki un ar smagākām sekām. Un tie arī maksās vairāk valstī? Protams, tie maksās vairāk. Nākamais, tas būtu tas, teiksim, mazāk iepriecinošākais, tad žagari. Un dāvanas? Dāvanas, es teiktu, ka ir vairākas reformas, vismaz pieņemtas Saeimā un iesāktas ilgtermiņa reformas. Es nerunāju par sīkiem likuma grozījumiem, bet ilgtermiņa reformas un tās ir divas. Tās ir administratīva teritoriālā reforma, kas padara mūsu pašvaldības jaudīgākas, kas ir visiedzīvotāji interesēs. Un otrais ir augstākās izglītības reforma, vismaz reformas daļa, kas ieviesīs sistēmu, kur augstskolām būs jāuzstāda strateģiski mērķi, pēc tam var skatīties, kā tās tos izpilda. Uzlabos mūsu augstākās izglītības un zinātnes kvalitāti, jo man jāsaka, Latvijas attīstība ir 80% atkarīga no augstākās izglītības, no izglītības vispār. Un no zinātnes un tehnoloģijas attīstības. Un sarunas noslēgumā, ko jūs gribētu teikt, ko mums visiem kā sabiedrībai būtu svarīgi apzināties un par ko padomāt tieši gaidot nākamo jauno gadu? Nākamajā gadā, nu, Omikrons jau to pierāda, mums būs daudzi nezināmie, nedroša situācija. Un es novēlētu visiem nedrošā situācijā, nepārskatāmā situācijā, tomēr censties pieņemt pareizus lēmumus. Kas cits starpā varētu nozīmēt arī tādu plašu nepulcēšanos svētkos, visticamāk? Piemēram, jā. Uz to es arī visu